Karstās un saulainās dienās mediķiem nereti nākas sniegt palīdzību cilvēkiem, kuri ir pārkarsuši vai pat sasirguši ar saules dūrienu. Kā pasargāt sevi un bērnus no saules dūrienu un kā sniegt pirmo palīdzību saslimušajiem? To skatieties Ulda Birziņa sagatavotajā materiālā. Visbīstamākais karstais laiks ir cilvēkiem ar sirds un asinsvadu saslimšanām, zīdaiņiem un maziem bērniem, kā arī vecāku gadagājumu cilvēkiem. Saules vai karstuma dūriens var piezakties nemanot, tādēļ ārsti aicina izvairīties no ilgstošas uzturēšanās tiešos saules staros, karstā laikā nelietot alkoholiskus dzērienus un, ja iespējams, izvairīties no smagām fiziskām aktivitātēm. Katru gadu mediķiem nākas glābt cilvēkus, kuri nav novērtējuši saules spēku. Simptomi ir tādi, ka viņam var būt galvas reibuņa, galvas sāpes, slikta duša, un tas ir atkarīgs no tā saules dūriena pakāpes. Pavisam ir trīs pakāpes – viegla, vidēja un smaga. Un pie smagas pakāpes tad tur var būt psihomotors uzbudinājums, tad cilvēks respektīvi ir tāds uzbudināts, neadekvāts, ja? Vai tieši otrādi tāds tā kā ļengans, ja? Nosvīdes. Saules dūrieni parasti pavada sejas apsārtums, nogurums, augsta ķermeņa temperatūra pat ap 40 grādiem. Ja saulaicīgi netiek sniegta palīdzība, saules dūriens var novest pie ļoti smagām sekām. Attīstās smadzeņu tūska vai tiek bojāti iekšēji orgāni. Bērnu kliniskajā universitātes slimnīcā norāda, gan pieaugušie, gan bērni var pārkarst arī dienās, kad saule ir aiz mākoņiem. Vajadzētu būt galvas segai arī mazam bērnam. Otkārt, pie zīdaiņus ieteiktu apsauļot caur koku lapotni. Siltā un karstā laikā ļoti uzmanīgi jālieto sintētiskie materiāli. Zīdaiņu rati visbiežāk ir veidot no sintētiskiem materiāliem. Un nedrīkstētu karstā laikā vēl ratiņus kulbu pārklāt ar sintētisko pārklāju. D vitamīns cilvēka organismam ir nepieciešams, tādēļ bērnu, bet ne zīdaiņu uzturēšanās saulē ir nepieciešama. Vienkārši nevajag pārmērīgi sauļoties, jo mazāks bērns, jo vecākiem jābūt uzmanīgākiem pret karstumu. Dienās, kad termometra stabiņš ir virs plus 25 grādiem, mediķi aicina dzert daudz ūdens. Ar maziem bērniem, izejot pludmalē, vienmēr jābūt nodrošinātai ēnas iespējamībai. Vai tie ir dabīgie koku pēna, vai tas ir saules sargs. Ja pats cilvēks vai apkārtējā redz, ka cilvēkam saules vai karstā laika dēļ veselība krietni ir pasliktinājusies, jālūdz palīdzību mediķiem. Sasirgušais jānovieto vēsākā vietā, kaut vai ēnā. Ja iespējams, cilvēku vajag norīvēt ar vēsu ūdeni vai ietīt augstā palagā. Ja slimnieks ir noģības, tad jānoguld uz sāniem. Ulds Birziņš, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.